Augstskolotājs ministra prezidenta kungs, augstskolotājs Āveta ministra kungs, augstskolotājs Saeimas Āveta komisijas priekšsēdētāja kungs, ekscelences, cienītās dāmas, godātie kungi. Vispirms gribu sveikt visus Latvijas diplomātus šai nozīmīgajā jubilejā. De jure atzīšana, tas bija viegli vai grūti? Viennozīmīgi grūti. Latvijas valsts pasludināšana, mieru līgums ar Krieviju, de jure atzīšana, iestāšanās Tautas Savienībā. Tas viss bija samērā īsā laikā, bet ļoti sarežģītā starptautiskā kontekstā. Un tieši Latvijas diplomāti bija tie, kas panāca šīs arī šodien būtiskās Latvijas diplomātijas uzvaras. Un, protams, mēs vienmēr izcelsim Zikfrīdu Mejovicu. Kā cilvēku, kas iedvesmoja ar saviem panākumiem citas diplomātas, kā cilvēku, kam bija vīzija, gan par Latvijas vietu starptautiskajā arēnā, gan arī kā veidojums Latvijas diplomātijas dienests. Un tieši šajā dienā, pirms 90 gadiem, Latvija ieguva iespēju veidot pilnvērtīgas diplomātiskās attiecības ar valstīm, ka tieši to nozīmē de jure atzīšanu. Un vēl viens tāds interesants moments. Šajos gados mēs svinām daudzas 90 gadus. Daudzām iestādēm, daudziem dienestiem. Bet šodien mēs atzīmējam 90 gadu jubileju dienestām, kas ir strādājis katru dienu visus 90 gadus bez pārtraukuma. Vēstniecības turpināja strādāt. Kaut nedaudz valstīs, bet turpināja strādāt. Mēs gribu izmantot arī šo iespēju, lai pateikt paldies to valstu diplomātiem, kuri ir skaitā vairāk kā 50, kas visus šos ilgos gadus turpināja atzīt Latvijas Republiku. Bet šodien šī izstāde, lai liek mums atcerēties par tūdienu notikumiem, iedesmo nākotnes darbam, es gribu izmantot arī šo iespēju pateikt paldies visiem Latvijas diplomātiem. Jo mūsu valstī, kas nav lielvara, kas nav valsts ar lieliem resursiem, viens no lielākiem valsts interešu aizstāvības resursiem, ir diplomāta korpus. Lai jums šodien iedvesmo, lai jums veicās turpmāk, un lai plaukstas mums plaukst Latvijas valsts.